Cerīgie skatītāji, esiet sveicināti raidījumā Zinātne tūplānā. Mans vārds ir Jānis Bērziņš un studijā tiekamies ar aktīvu zinātnieku un sabiedrības pārstāvi un runājam par kādu aktuālu pētījumu vai konkrētu aktuālu tēmatu. Kas ir mūsu zinātnieki, ar ko viņi nodarbojas šobrīd un kā palīdz mūsdienu sabiedrībai? Šajā straujā tehnoloģija attīstības laikā rodas aizvien jauni, radošāki, reālāki un pieejamāki pielietojumi veidi virtuālās realitātes sniegtajām iespējām. Kā tas darbojas, kur tās pielieto un kā tās var palīdzēt mūsu ikdienas darbos? Šīs dienas raidījuma tēma – virtuālā realitāte un tās pielietojumi iespējas. Ar mums studijā kopā Vidzemes augstskolas asociētais profesors un maģistrantūras programmas virtuālā realitāte un viedās tehnoloģijas direktors Arnis Cīrils. Labdien, Arni! Labdien! Un virtuālās realitātes risinājuma uzņēmuma Exonikus līdzīpašnieks Sandis Kondrāts. Labdien, Sandi! Labdien! Par virtuālā realitāti, manuprāt, runā aizvien vairāk un plašāk, kas visticamāk nozīmē, ka šajā nozarē radītie risinājumi tiek pie pēc iespējas lielāka cilvēka loka. Kas īsti ir virtuālā realitāte? Kā jūs to saprotat? Pēc būtības ar virtuālās realitātes palīdzību mēs mēģinām attēlot kādus reālās pasaules objektus, situācijas, kur tas ir nepieciešams. Bieži vien šie risinājumi balstīti tieši un orientēti uz mācību nepieciešamību dažādās jomās. Sākot no pamatskolas, beidzot ar operatoriem dažādās fabrikās uzņēmumos. Tā kā tas klāsts ir visai plašs. Sandi, varbūt ir jums arī komentārs. Mana piebilde vai interpretācija ir nokopēt fizisko realitāti digitālajā pasaulē. Un tajā digitālajā pasaulē ļaut rīkoties, vingrināties, daudzīties, mācīties, izdarīt kļūdas. Jā, manā uztverē tā virtuālā realitāte ir kopija tai mūsu fiziskajai realitātei. Un vēl viens dzirdēts termins noteikti ir papildinātā vai paplašinātā realitāte. Un vai tas ir tas pats, vai tas ir kaut kas pilnīgi cits? No attiecībā uz terminoloģiju, es kā, teiksim, akadēmisks vidas pārstāvis netipiskā veidā esmu pret šo terminu ieviešanu tādā, teiksim, nozarē, kur ikdienu kaut kas mainās. Restīvi, es negribu uzlikt rāmis, kur mēs jūtamies diezgan brīvi kā mākslinieki. Mums ir iedotas dažādas tehnoloģijas, mēs varam radīt dažādas idejas. Tāpēc arī īsti to papilnāto realitāti, nu, tas ir, jā, miksējamies kopā, teiksim, reālos objektus ar virtuāliem objektiem. Un turpriekš mums kā laboratorijas ļoti daudz izaicinājumu, lai šīs divas pasaules radītu draudzīgas vienu otrai teiksim, tam pieredzes lietotājiem pēc iespējas dabīgāk un mazāk pamanām šīs te tehnoloģija kaut kādas varbūt tās nepilnības. Bet, nu jā, atgriežoties pie papilinātās realitātes, tātad mēs redzam reālo pasauli un pa virs mums tiek, jā, sintētiski objekti, trīsdimensiju objekti, video, dažādi materiāli tekstu veidi, informācija. Un bieži vien šo papildināto realitāti, kas liekas, oj, kaut kas tāds īpaši ļoti, mēs saskaramies ikdienā par to nezinot. Gan televīziju skatoties, kur mums parādās visādas vizualizācijas papildi informācija, gan, teiksim, sociālajos tīklos liekot savus, teiksim, dažādi šajas te maskas pa virs un tam līdzīgi. Tā kā, un, protams, ir arī nopietnāki risinājumi, kas šeit ir uz galu, par kuriem varēsim pastāstīt nedaudz vēlāk. Sandi, arī varbūt komentārs, cik ļoti jūs sasaistat, tie ir praktiski, šī ir virtuālo realitāte un paplašināto, vai arī praksē tas ir ļoti sasaistīts? Es skatos pragmatiski no tāda biznesa puses, tāpēc, kad es esmu tajā, kā lai pasaka, kaujas laukā, kur ir tirgus, un tad praktiski tā virtuālā realitāte, kas ir, viņa ir reāli, viņa tirgojās, tur nāk nauda, tur apgrozās nauda. Papildinātā realitāte, nu, piemēram, tur tie kaut kādi maskas tur Facebookā vai, nu, tas ir tāds just for fun, tur patreiz neredzu, nav lielas naudas, bet šīs iekārtas kaut kad tuvā nākotnē, man varbūt 5, varbūt 7 gadi, arī sāk spēlēt būtisku ikdienā lomu, arī biznesā. Manas skatu punkts ir biznesa.
Nu jā, ja tavs pieminētais Facebooks, ja skatās tieši Facebooks uz papildinātos realitātes, nu savu realitī labi, ja viņiem pirms 4 gadiem bija 1000 darbinieku tieši, tad tagad ir piektā daļa, 10 000 darbinieki, kas ir paredzēti tieši strādā pie šiem te virtuālās un papildinātās realitātes tehnoloģijām. Tā kā kaut kāds biznes tajā visā noteikti arī ir, ja mēs runājam jau par šādu te nopietnu, teiksim, galu. Iekārtu izmantošanu. Jā, kad dzirdu un klausās par to, ka šis te pielietojums ir salīdzinoši plašs, un varbūt kas tad ir tās nozars, kur virtuālo realitāti pielieto visvairāk? Es pateikšu, manā skatu punktā, no manas interpretācijas, tā ir izglītība. Dažāda veikalos, kur stāv produkti, manā gadījumā mediķu apmācība, kā glābt cilvēku dzīvības, zinu, arī tas ir projekts, kurā esmu dzirdējis un atbalstu, tas ir construction, jā. Drošības apmācība. Jā, drošības, ļoti svarīgi. Nu jā, vēl bez šobām, nu ko mēs tā kā, nu neizvairāmies, bet ļoti liela loma un plašs lauks ir izklaides industrija. Restīvi viss, kas attiecās uz spēlēm, datorspēles, spēles virtuālajā realitātē, nu tas arī ir vienkārši tas, ko rada tās kompānijas, ir arī prātam netveramas lietas un diezgan iespaidīgi. Tā kā tas arī neapšaubām ir tāds tehnoloģijas virzītājs spēks. Jā. Viena no minētajām nozarēm ir medicīna, un Sandi, cik saprotu, Exonikus aktīvi darbojas arī šajā lauciņā. Pastāstiet nedaudz vairāk par uzņēmumu. Jā, savu Exonikus kompānijai ir produkts traumas simulators, kā nosaukums pasaka priekšā, tas ir traumas, tie ir ievainojumi. Un konkrēti mēs koncentrējamies uz karavīru ievainojumiem un tām pirmajām minūtēm, to pirmo stundu, kurā viņš nosiņo, kurā viņam ļoti sāp, un tad tas ir tas, ko vingrinās tajā virtuālajā realitātē, kurā ir šis pacients, kurš praktiski nosiņo un ir jārīkojās. Un tā priekšrocība ir tīpaši šajos pandēmijas laikos, kad var attālināti šie te mediķi vingrināties, nevis kopā, jo kopā ir bīstam, kopā reāli, tas vairs nedarbojās. Varbūt vēl kaut kas minājums tieši pie medicīnas arī? No medicīnas aspekta, tāpat kā arī drošības apmācībā, ir algoritmi, ir protokoli. Tā medicīna, vismaz šajā te stadijā, traumu vai ievainojuma stadijā, viņi ir algoritms. Tā ir rīcība. Tas tā kā mašīna, tu brauc un tur ir kaut kāds automātiskās darbības. Izdara kaut ko nepareizi, badāts, avārija. Tāpat arī mūsu tajā medicīnas nišā, kurā mēs strādājam, jāiekoļ galvā ir algoritmi. Tur mēs palīdzam. Arī minēt jau militārā nozara, varbūt vēl kāds pētījums arī šajā lauciņā un pielietojums virtuālajai realitātei. O, aps, es atļaušos pateikt, jo es, un tad es došu tev turpināt, tāpēc, kad tas reāli viss sākās militārajā sfērā ar lidojumu simulatoriem, un ir pētījumi, basically, ir pārāk dārgi vingrināties ar īstu lidmašīnu, nogāst īstu lidmašīnu, izšaut īstu raķeti, vienkārši tas, nu, miljoniem, miljardiem dolāru. Un tāpēc arī reāli, tā virtuālā realitāte tika ieviest un tie pielietojumi viņi attīstījās. Nu jā, mūsu laboratorijā, teiksim, jau tādi klasiskie projekti piemēri ir saistīti tieši ar industriālo apmācību, kur ir ļoti līdzīgi. Ir operators iedomājis, viņš strādā fabrikā pie kaut kādas iekārtas, nu, kas nav tā vienkārši pieejama, lai apmācītos. Viņa varbūt tās arī atrodas kaut kur citur. Viņu var arī sabojāt, var arī apdraudēt savu veselību. Tur tā dārdzība veidojas, ka mēs šo te iekārtu uztaisam virtuālā realitāte, un viņi ir pieejami, un tur tu neapdraudi ne sevi. Un, teiksim, nu, tādā finansiālā ziņā arī tur tas ietaupījums veidojas, kā mēs apmācām speciālistus. Un, protams, Sanda pieminētie un tevis jautātie šie te, kur tad ir tā zinātne. Viens jau nav tikai radīt to pašu pasauli 3D modeļus, bet
tā lielākā māka ir nodrošināt intelektu tam saturam, un tas ir vislielākais izaicinājums, pie kā mēs paši strādājam tagad sadarbībā ar mehatronikas programmu elektromotoru montāža. Nu, it kā nav nekas saržģīts, viņi varētu arī, jā, katrs iet jaukt savu motoru, bet nu, tie ir tāda vizualizācija uztaisīt ir ļoti viegli. Tiklīdz jau mēs gribam kontroli iedot tam pašam vides dalībniekam un pārbaudīt, vai viņš dara pareizi, tas jau kļūst sarežģītāk. Vēl sarežģītāk kļūst, ja mēs gribam, lai, teiksim, tas instruktors, kurš sastāda tos pārbaudes uzdevumu scenārijus, ka viņš pats arī var taisīt un darīt un izveidot uzdevumu, nevis tikai griezties uzreiz pie IT speciālistiem, programmētājiem, kas to visu ir radījuši, bet jau šo te saturu vadību atļaut darīt līdzīgi, kā tas ir ar mājaslapām. Kādreiz jā, vajadzēja speciālis programmētājs, tagad jebkurš var papildināt, mainīt, atjaunot saturu. Nu, tad tas mērķis, uz ko mēs ejam, ir risināt arī šādas te lietas. Jā, pieminēt jau šīs te apmācības un virtuālās realitātes iekļaušana principā jau izglītības sistēmas procesos, un kā ir tieši ar šo te izglītības faktoru, kā bērniem, skolēniem, studentiem palīdz virtuālā realitāte apgūt kaut kādas šīs te lietas un mācības? Es pateikšu īsti savu viedokli, kas notiek, kad tie paši bērni vai vidusskolēni vai pat pieaugušie, viņi lasa tekstu un iedomājās, piemēram, tur kāds izskatās bez bildītēm. Vienkārši lasa tekstu un iedomājās. Iemieg, it's so boring. Realitātē ir visefektīvākā mācīšanās, ka tu vari paņemt, tu vari pacelt, tu vari paskatīties. Un virtuālajā realitāte to nodrošina, jo tajā brilles uzvalkot, tu vari paņemt to priekšmetu, pagrozīt rokās. Tu vari nolikt, tu vari, viņi iet kopā, un šī te kustība, fiziskā kustība, manas rokas, manas smadzenes uztver šo te, you know, un tajā brīdī reāli notiek. Tiešām var efektīvi iemācīties, un tas ir pierādīts. Jā, to, ka es varu papildināt, restīvi, nav jāiedomājas, ka pieņemsim mums viss mācības saturs vai viss kurs ir jāpārvērš virtuālai realitātei. Nebūtu, ne. Mums ir viena atsevišķa daļa, viens praktiskais darbs, viens laboratorijas darbs, jo tā ir ļoti spilgta pieredze, un viņa nevar būt ļoti ilglaicīga. Un savācot, apkopojot piemērus, ko mēs esam izstrādājuši, es varu nosakt gandrīz visus, teiksim, vidusskolas, pamatskolas priekšmetus, kuram mēs varam atrast kaut kādu pielietojumu. Pats par sevi saprotams eksaktie priekšmeti, teiksim, fizikā, ķīmijā, bet arī mūzikā, mākslā, vides zinībās, vēsturē, tā kā ļoti plaša pielietojuma apgabals, un kas ir interesanti, ka, teiksim, mūsu maģistratūras studenti, lielākā daļa, teiksim, diplomu darbi ir tieši saistībā ar izglītības jomu. Restīvi, kā viņi gribētu mainīt savas mācību procesu skolā, sadarbībā ar ķīmijas skolotāju, sadarbībā ar fizikas skolotāju, un šeit ļoti būtiski ir arī, ka tas skolotājs ir ieinteresēts kaut ko tādu izmantot, jo es pēdējos gadus, nu jau sanāk, mēs vairāk kā 10 gadus darbojamies, es esmu diezgan daudz enerģijas iztērējis, lai pārliecinātu cilvēks. Un esmu priecīgs, ka man vairs nav jānodarbojas ar pārliecināšanu, bet es varu darboties ar tiem cilvēkiem, kuri ir tiešām grib, kuriem interesē, kuri paši griežās pie mums uz laboratoriju. Tā kā tur noteikti veidojas arī tā īstā sadarbība. Jā, piebildīšu. Emocijas. Jā, tieši tas, ko es gribēju jautāt. Pareizi, emocijas, ko rada šī pieredze, reāli pielīp tajā mazā vai lielā vai ļoti pat jau pieaugušas cilvēku smadzenē, un te virtuāla realitāte vienkārši ir amazing. Arī papildinātā es to visu vienā lieku. Jā, tieši tā. Tāpēc saku, definīcijas nevajag. Es arī esmu par to, jo virtuāla realitāte, viņi ir arī iekšā tajā papildinātajā realitātē. Un cik procentuāli. Es vienkārši esmu, ka konferencēs, kur mēģina cilvēki, kur nevar radīt praktiskas lietas, ka viņi mēģina tos rāmis uzlikt un paši nonāk ar sevi bieži vien pretrunās. Un es vienmēr varu nolikt praktisku piemēru pretī, ka tā viņa definīcija vienkārši sabrūk un neskatās.
pats svarīgākais pieredze un emocijas Jep. Un šīs te lietas. Latvijas vārds saistībā ar virtuālo un papildināto realitāti dažādos pasaules medijos pēdējā laikā izskan salīdzinoši pozitīvā tādā noskaņā. Kā jūs vērtējat, kuru Latviju kopumā un Latvijas šīta virtuālās realitātes komūna, teiksim, atrodas tādā pasaules rangā? Kā mēs izskatāmies uz pasaules fona? Sants vairāk tāds pasaules cilvēks. Es pēc pieredzes varu teikt par to atpazīstamību. Tas, kur mūs uzrunā un iesaistīja projektos starptautiskie partneri, es bieži vien pabrīnos tikai. Un tad jautāju, nu kā te viņi par mums tā uzzināja? Un ir ļoti interesanti, un kas ir pārsteidzoši arī, ka mūsu Latvijas, teiksim, sadarbības partneri ne tikai uzņēma, bet arī universitātes, augstskolas mūs iesaka. Jā. Realitātē tie darbi, vai sort of word of mouth, ir tie, kas to atpazīstamību dara. Un, nu, tas ir reāli tas, ko mēs un vēl citi no šīs te Latvijas community dara. Un pat brīži vien nu, Latvija ir, nav, nu, te ir runa par tur attiecīgi, jā. I mean, Sietlā zina, un, par, un Sietlā ir baies epicentrs tieši arī, visām tām papildinātājām, virtuālajām realitātēm. Un tie cilvēki, kas ir zvanījušies hakatonu laikos, jā, tie cilvēki ir augstākā līmeņa. So, tas attiecības un šī te cilvēku darbi. Droši vien svarīgākais ir šīs te jaunās idejas un kā šīs te idejas attīsta. Un... Jā, viens ir idejas, bet tas arī lieta, ko es pēdējos gados sapratis, nu, ja kādreiz... Tev bija ideja, tu viņu slēpi, tu viņu mēģināji realizēt, tad tagad tās idejas ir ļoti grūčā jomā realizēt dzīvē. Un trūkst speciālis, kur ir spējīgi šo ideju realizēt, restīvi, nu tādi, ka šo virtuālās papilinātās realitātes sistēmu projektētāji, izstrādātāji, nu, restīvi, jā, ko mēs sagatavojam programmā, kur strādā arī pie Sanda, Un ir arī no citiem starptautiskiem uzņēmumiem dzirdēts nu, šīs te atzaugsmes, nu, cik ļoti labi spēja radīt, strādāt un tie rezultāti, kas tiek veidoti. Paldies par to minēju, jo tā atšķirība, un kas arī padara tos latviešus redzamus, ka viņi reāli izdara. Daudzi, viskaut kur Amerikā pļāpā, tur ir idejas, tur kā mājas, bet reāli šeit puiši te no Valmieras paņem un izdara. Un tur ir uz ausīm. Un tas arī reāli. Jā. Uzmanību pievēršu. Jā. Tad, lai izdomātu šos te risinājumus un šīs te idejas, Arnī, jūs esat rīkojis arī vairākus hakatons šeit Vidzemes augstskolā. Kas ir šie te pa pasākumiem un kāda nozīme šeit ir tieši šim te jauno tādu unikornu un jauno lielo ideju un projektu radīšanai? Nu, godīgi sakot, mums ar Sandi jau ir, teiksim, tā draudzība daudz senāka, un pirmo reizi mums tiekoties patiesībā tā nāca ideja no Sanda, no viņa pieredzes ASV, un arī pirmais mentors, kas mums pirmos divas hakatons piedalījās, bija tieši no ASV šī pieredze pārņemta. Un man fascinē tas, cik to vienkārši var realizēt, bet tas arī ļoti jāmāk ir. Viņš iztaisa no malas vienkārši to pasākumu. Un kā tās komandas organizējās savā starpā, kā izveidojās. Un šī te pieredzes nodošana vienam otram ļoti īsā koncentrētā laikā. Un kas būtiskākais... ka tiek radīts atkal praktiskas rezultāts. Restīvi tajā trešajā dienā var nākt cilvēki, komandas savā starpā, mentori, cilvēki no ārpuses redzēt, izmēģināt, saprast. Un šādā te veidā vislabākās arī uzzina par šo tehnoloģiju, par viņu pieejamību, kas tas tāds vispārībā ir. Un jā, tas cilvēku kopums, kas tur ir, sākot ar tātad studenti, profesori, teiksim, nozares profesionāļi, vienkārši entuziasti, interesanti, kas sanāk kopā. Un sākumā varbūt tās ir vienam pret otru tāda bija, bet tas pasākums ir maksimāli nojaucot visas tādas formālās robežas, un tad rezultāts ir pārsteidzošs. Ja varbūt jums arī kāda hakatona pieredze? So, I mean, hackathons,
Real thinking outside the box. Tas nozīmē i tehnoloģiju, i tajā biznesa pusē vai produktu vai risinājumu. Tas ir visefektīvākais, manuprāt, veids, lai iesāktu, you know, biznesu un tad jau ir citi soļi, kas aizstīt ar izglītību, lai to turpinātu, bet manuprāt, hackathons ir, kas notiks šeit, ir reāli. Nu, ir izvirzījis to Latviju un tos cilvēkus tajā plašajā mērogā. Un cik pieprasīti ir šie pasākumi? Pasākumiem ir ļoti mainījies mūsdienās formāts. Ja mēs organizējam 4 gadus atpakaļ sākām, un šobrīd tā kā mēs organizējam, nevar noorganizēt. Es principā neatzīstu tos visus attālinātos pasākumus videokonferenču režīmā, jo tad mēs varam, principā mums katru dienu tad ir hackathons, mēs katras dienas beigās varam noprezentēt šodien, ko mēs esam izdarījuši, bet šeit tas sociālais aspekts ir ļoti svarīgs un kā cilvēki atraisās un kā viņi pārvar savas kaut kādas robežas nevarēšanas. Nu, ja atnāk, teiksim, otrā kursa students, kuram interesē, bet nu, parasti, jo uz to nevienu nespīr, uz to pasākumu nāk, tā kā tas ir ļoti būtiski, jā, šis iespēja tomēr klātienē. Un, katru gadu mēs organizējam aprīļa pēdējā nedēļas nogalē, nu, tā kā jau visdrīzākais būs otrais gads, kad arī izlaidīsim, bet ir plāns vasarā par varbūt tā šaurāku loku, netaisīt to tik vērienīgu, bet lai tad ir vismaz mūsu studentiem šī te pieredze iegūstama. Un kā vispār ar darba spēku šajā nozarē? Vai ir ļoti daudz speciālisti, kas darbojas tieši šajā virtuālās un papildinātās realitātes sfērā? Manuprāt, ir deficīts. Manuprāt, tie naudas projekti un biznesi ir vairāk nekā reāli tie Unity developeri, UX, UI un virkni citas kategorijas. So, hei, lūdzu! Tieši tā ir ļoti liels deficīts, to vislabāk Sands var pateikt, un es no savas puses varu pateikt, jā, ka man vienkārši arī raksta, prasa, jā, virtuālās realitātes guru, es saku, nu nav mums guru, un jums arī, teiksim, laboratorijas darbinieki, pētnieki, asistenti, kas darbojas dažādos projektos, ja kādreiz bijām 1-2, tad tagad jau mēs par pēdējiem pāris gadiem jau esam 10, Un tā kā, teiksim, ir ļoti labi tā pēcticība absolvējot dabu no to maģistra grādu, kad ir iespēja jau strādāt turpat laboratorijā, bet man galīgi nav žēl, ka viņi strādā, un es esmu par to lēpnis, ka viņi var strādāt arī pie Sandu, pie Gata, Overly un daudzos citos uzņēmumos. Jau pieminējāt par to, ka sabiedrībā virtuālā realitāte kļūst aizvien populārāka un plašāk pieejama. Kas ir tie cilvēki, kas šajā nozarē nestrādā, bet kas ar virtuālās realitātes risinājumiem tāpat saskars? Pamatā jau ir pirmkārt gameri, kas vēlas un grib jaunas emocijas, un tad starp viņiem arī mēdz būt tur kaut kādi mēdiķi, tur kaut kādi lidmašīnu piloti, kas bagātina to savu entertainment klāstu, un tad sāk pamanīt šīs te, kā lai pasaka, praktiskās pielietojuma iespējas. Bet... Nu jā, raugoties uz nu, tādas tehniskās puses, nu, tas atkar ļoti plaši un virtuālā realitāte vēl runā par to nu, immersion, nu, tā kā ticamības pakāpi. Pēc būtības, jā, mēs jau tagad taisam 360 grādu fotogrāfijas video, kas pēc savas būtības arī pieņemsim, jo tāds pamats saturs priekš virtuālās realitātes. Un kur mēs viņu skatāmies? Mēs varam skatīties, grozīties uz telefona, mēs varam televizoru, varam uz skariem jūtīgiem visādām iekārtām, vai mēs uzvelkam virtuālās realitātes brilles un tagad atrodamies pilnīgi citā pasaules malā. Un nākošais līmenis, ka mēs jau tajā vidē varam audzēt klāt dažādas papildus lietas, kaut ko meklēt, atrast tur likt, rādīt tekstus, paskaidrošās informācijas, dažādas uzdevumus likt risināt. Tā kā, jā, es piekrītu Sandim, ka tā noteikti atkal ir šī te izklaides industrija. Arī man bērni ļoti aktīvi spēlē, nu, vairāk viņi kā asistenti un testētāji. Es viņus izmantoju, lai tieši dabūtu šo te atgriezinisko saiti, kas mani interesē attiecībā uz kiberslimību, uz kontrolieru lietošanu, ērtumu. Un tad šis te viedoklis, kuram tā nav gluži ikdiena, ir ļoti būtisks. Ja mēs skatāmies, piemēram, uz kādu minēto nozari vai, nu, teiksim, apmācību procesu, vai daudz efektīvāk nebūtu, piemēram,
mēģināt un izveidot šo te apmācību procesu klātienē. Cik ērti un kāpēc ir vajadzīga šī te virtuālās realitātes pieeši? Es labprāt par to parunātu. Tāpēc, kad reāli, piemēram, medicīnas izglītība, un tas ir tāpat traumu vingrināšanās, notiek pie manekena, lēles, visi kopā bāriņā, tur 25 studenti. Infekcija risks, nu reāli tas arī notiek. Un viens ir šis infekcija risks, otrs ir šīs iekārtas, visa aprīkojuma telpu, cimdu, masku. Nu, tajā procesā, mācību procesā, viņi tiek nolietoti, viņi tiek iztērēti. Un tas ir galīgi ekonomiski un arī nepraktiski. Un virtuāla realitāte to spēj atrisināt. Nu jā, mēs jau atgriežamies pie tās tēmas par to, kur tad mēs īstās finanses ietaupam, bet nu, arī tā situācija esošies apstākļos ar Covid ir tieši mācību procesu nodrošināšanai. Nu, skaidrs, jā, mēs izmantojam, varētu teikt, tādas klasiskos Rīgas videokonferences, jā, lasāmais materiāls tāpat tās, okay, tas notiek tiešsaistē, bet kur paliek viss tas praktiskais, vairāk tās grupa darbošanās, un raugoties no tehnoloģiju viedokļa arī, nu, virtuāla realitāte tur nebūtu, visu vēl neatrisina, tur ir kur augt, un ir mums virtuālās telpas, jā, kur mēs varam sanākt ar saviem virtuālajiem avatāriem, runāt, prezentēt, darboties, bet tāpat tās, tas vēl nav tika labā stadijā, lai to izmantotu plaši. Arī tāpat laikā no šo te iekārtu pieejamības, ne visiem tas ir pieejams. Bet kas ir būtiskais, tieši pie kā mēs arī strādājam, ir šīs te grupu darbs, saslēgšana vairākas iekārtas tīklā un darboties komandās, attālinātās komandās. Un, tā kā, tur joprojām ir daudz izaicinājumu, un gan Sandis pie tiem strādā, gan mēs tos risinām, un visā pasaulē to risinu. Bet nu, tā noteikti nav kaut kāda ļoti tāla nākotne. Tā ir tuva nākotne. Jā, par jau minētajiem finansiālajiem apsvērumiem es pieņemu, ka šis ir dārgs process arī visu to izveidot, bet tātad jūs sakat, ka mērķis tomēr attaisno šos ieguldītos līdzekļus, un tas ir ekonomiski izdevīgāk. Piemēram, pavingrināties ar lidmašīnu, palidot, tas ir ļoti dārgi, vai arī militārajā jomā no tanka pašaudīties ar raķetēm, tad salīdzinot, teiksim, virtuālās realitātes programmatūras izstrāde ir... Nu jā, ir jau dažādi šie te virtuālās realitātes stendi, jeb nu, vesels pultis, kas mums ir tādām klasiskajā apmācībā, lielajām nozarēm, kuģu būvēja, kuģu vadīšanai, lidmašīnām. Tiem mēs zinām simulātors, jo sen arī tie simulātori ir ļoti dārgi, dēļ tā, ka tur nu, uztaisīt visu tās podziņas, bet arī tās podziņas mēs visi varam uztaisīt virtuālā realitāte. Bet kas šeit būtiskāk, mēs raugāmies tieši vairāk uz šo te nevis specifiskiem risinājumiem mediķiem, bet kā to izmanto plaša sabiedrība, tad patiesībā mūsdienās jau tādas virtuālās realitātes brilles ir ļoti pieejamas. Mm. Ļoti pieejamas, ja mēs varam nopirkt televizoru pa 400-500 eiro, mēs varam nopirkt arī tādu televizoru, kas liekas uz galvas, kuru var visa ģimene izmantot, kur katrs var ielikt pa visu savu istabu 10 televizors un uz katru skatīties, ko viņš vēlās. Un uz vienu televizoru mācīties, uz otru filmas un trešā laikaziņas. Un, tā kā tur tiek pavērts ļoti plašas iespējas. Kas vēl varbūt būtu tās priekšrocības un iegūmi tieši virtuālai realitātei pār ikdienišķiem procesiem vai šajās pašās apmācībās vai jebkur vēl kaut kādas priekšrocības? Es atbildēšu un ļaušu tev turpināt. Tieši šī te datu vākšana, tieši šis te feedbacks, tieši šitas novērtējums, kas faktiski ietaupa pasniedzēja resursu. Tas nozīmē, var automatizēt atzīmes vai to, kā lai pasaka, to procesa rezultativitāti. Jā. Jā, mainās tā metodoloģija, kā pasniedz, bet noteikti ir ērtāk. Nu, teiksim, tā viens no tiem projektiem minētais elektromotāru montāža. Nu, viens skaidrs, nu, mums laboratorijā turēja tagad 10 motors, lai katrs students varētu likt, nu, tas aizņem gan vietu, gan telpu, gan maksā.
pieejams tas ir noteiktos laikos, ir cevišķi tagad, nu, kad tikai individuāli tu vari laboratorijā darboties, bet šeit, principā, nu, tu to savu laboratoriju esi jebkurā vietā, sēdi mašīnā, sēdi mājās, un var nodrošināt dažādos veidos. Ja tev nav tās virtuālās realitātes brilles nopirktas, tu vari arī labi izmantot savu mājas datoru. Nu, nebūs tev tik perfekti un neatradīsies uz vietas, bet joprojām tu vari mācīties, jo tas radītais 3D saturs, viņš joprojām ir izmantojams arī, teiksim, uz tādas klasiskās aparatūras uz datora planšetes, un tu vari, vari darboties, jā. Principā pēc pāris gadiem mums katram mājās būs šādas te brilles un mēs viņus izmantosim. Latvijā pēc pāris gadiem pasaulē jau ir katrās mājās. Es zinu, kas notiek Lielbritānijā, Amerikā, nu tur tāpat tās kā radioaparāts, televizors, ir šādas te virtuālās realitātes brilles katrā mājā. Nu šeit uz galda ir tāds specifiskāks, tas ir tieši papildinātā realitāte. Ja mums papildinātā realitāte vairāk asociējas caur viedtelefonu ekrānu, tad šis jau ir Nu, šis ir dārgs pasākums vēl salīdzinoši, ja mēs te jau runājam, teiksim, virs 1000, 2000 eiro, tad no tāda viedokļa šādas nav pieejams, bet priekš virtuālās realitātes ir ļoti labi risinājumi, kas... Priekš tādiem mediķiem vai tajā B2B segmentā, šis lēti, tur pāris tūkstoši, viņš reāli mediķiem... Operācijas zālē ir iekārta, viena iekārta, kas ir pa 300 tūkstošiem, ja? Un tur viss aprīkojums ir, var sakot, kādi 5 miljoni. Nu, prilis, kas aizvieto kaut kādu funkcionalitāti. Nu jā, mēs jau ar viņām vairāk eksperimentējam. Mums ir no, teiksim, aktuāliskās pasaulē pieejams 1-2 eksemplāri, lai mēs varam darboties. Tie aktuālākie pētījumi ir tieši panākt šādu te briļu izmantošanu lielos mērogos, ārā apstākļos, pie kā mēs strādām, kas noderētu arī, teiksim, eksonikus kaujas laukam, un kur var staigāt, redzēt reālo vidi, un tad ir vai nu ievainotie, tu dabūt atgrieznisko saiti. Mums tāds viens prototips ir uztaisīts tieši šādam scenārijam līdzīgi arī brīvdabas muzejiem. Uzvelkam brilles, staigā, mums tiek uzdot jautājumi, mēs rādam, mums tiek rādītas ēkas, vizualizētas, kā tā ēka izskatījās gadsimtu atpakaļ, vai ne, vai plikā laukā, kur vispār nav nekā, mums uzlikta kaut kāda cita ēka, vai pilsētvidas plānošanā noderīgi. Tā kā, un tur liels izaicinājums ir tieši, nu, atkal likt sadraudzēties šīm divām vidēm, virtuālais ar reālo. Nu, tas ir pie kā mēs strādājam sadarbībā, kur mums ir kompānijas, kas sporta izsakošanā radojuši dažādas risinājumus, un mēs izmantojam, lai izsakotu šos te reālos, virtuālos cilvēkus, objektus tajā mūsu būvētajā pasaulē. Tā kā, ļoti interesanti. Lai radītu iespējami kvalitatīvākus un modernākus risinājumus, noteikti ir nepieciešama arī jaunākā un kvalitatīvākā un modernākā tehnika un tehnoloģijas. Kas jums šeit ir paņemts līdzi un kas tad ir tas aktuālākais, kas ir šobrīd šajā virtuālās realitātes tehnoloģija pasaulē? Nu, tā kā virtuālās realitātes brilles mums jau liekas pats par sevi saprotams, ka viedtelefons kabatā, tad šeit ir ekskluzīvāks tieši papilnātās realitātes brilles. Un, nu, tas, kas mums nodrošina, teiksim, uzvelkot viņām ir caurspīdīgas lēcas, un kurām pa virsu tad tiek projicēts šis te virtuālais saturs. Restīvi mēs redzam vienlaicīgi reālo telpu un tad šos te virtuālos 3D objektus, ko parasti cilvēki labāk saprot tādā hologrāmas, trīsdimensija hologrāma. Jā, mēs varam te nolikt cilvēku, ar viņu runāties un staigāt viņam riņķi, jeb kādu veidu citus objektus. Un, nu jā, tie lielākie izaicinājumi ir, cik lielos mērogos attālumos mēs to varam radīt. Te ir daudz parasti dažādi citi sensori, infrasarkanās kameras un lietas, kas spēj mums atpazīt telpu, restīvi dziļuma kameras, kas spēj atpazīt telpu, lai zinātu, kur tad likt, lai nav tā, ka tur cilvēks izkrīt cauri grīdai. Mēs varam pārbīdīt, miedarboties ar šiem tie objektiem un restīvi žestu atpazīšanas lietas. Balsa atpazīšanas lietas, principā šeit iekšā jau ir dators. Nu, šeit konkrēti dators ir, ok, spraužams klāt pie sāna, bet pieņemsim šis modelis no Microsoft, kur ir arī jau HoloLens 2. versija.
Viss ir integrēts iekšā brīlēs, principā arī dators iekšā, visi sensori ir šeit. Un tas jaunais moduls, kurš mums ir pie pētnieces, tagad, kas darbojās tieši rehabilitācijas vingrinājumu, risinājumu izstrādē, tad tas jau ir ļoti ērts. Teiksim, uzliekam, kad mums ir nepieciešams, mēs varam uzlocīt uz augšu to pašu vizieri un ļoti ērti darboties. Un tiešām jau tāds variants, kas ir izmantojams dažādās nozarēs. Jā, Sandu, varbūt jums arī komentārs vispār par tehnoloģijām, kādas tiek izmantotas šobrīd? Es drīzāk pateikšu, tehnoloģijas nav galvenais. Galvenais ir tas tā vajadzība, tas pielietojums, tas mērķis. Arī ar veco HoloLens var palīdzēt, arī ar telefonu var palīdzēt konkrētam problēmas risināšanai tam mediķim. Armīniekam, es vienkārši savā ziņā tā kā oponēšu, es teikšu, ka pats svarīgākais ir kāpēc, priekš kam, ko mēs pa īstam palīdzam. Un tad tā tehnoloģija tiek pievilkta klāt tādā ziņā pielietota, vai tā ir pirmā vai otrā HoloLens, vai tur virtuālā vai planšeta. Nu, tieši tā, tāpēc jau mums tas ir galvenais motivators, ka ir tā cilvēki, kuriem ir tas saturs un tā reālā vajadzība. Jā, tieši tā. Jo mēs esam tehnoloģija cilvēki. Laboratorijā mēs skatāmies, meklējam jaunas lietas, ko var izdarīt arī šim te jau no standarta moduls. Te mums ir savs pieliktais sensors, lai mēs varētu ne tikai par šo telpu staigāt, bet varam iziet arī ārā un arī ar citiem cilvēkiem sadarboties. Tā kā, un skaidrs, ka mums ir gandrīns, mums ir prieks, ja kāds tev viss arī beigās izmanto. Tas ir ļoti svarīgi. Un bieži vien jau skaidrs, ka tās mūsu eksperimenti mums ir ļoti patīkami. Mēs varam apmainīties ar savām pieredzēm, ko ir izdarījuši citi institūti, citās pasaules malās. Bet, ja tas tā arī paliek, tad Man pēdējā laikā mūsu laboratorija ļoti būtiski, ka mēs radam tiešām jēgpilnas risinājumus, nevis tikai skatāmies, ko varētu darīt, bet tādas lietas, kas tiešām ir vajadzīgas un kuras arī izmanto. Ja par tehnoloģijām vēl gribas jautāt, kādas tās nākotnes perspektīvas vai kādreiz virtuālās realitātes brilles, ko redzam šeit, taistās principā tādā izmērā kā optiskās brilles vai kaut kas tāds jau ir, lai viņas padarītu pieejamākas, vieglākas, kabatā ieliekamas un visur līdz esošas? Jā, pašā raidījuma sākumā jau minētais Facebooks un viņa komanda, kas augusi tieši uz reality grupas, teiksim, darbinieku skaitu, ir sadarbība ar lieliem saulesbriļu ražotājiem. Teiksim, Oakley, Ray-Ban, tur ir jau nopietnas iestrādes risinājumi, kas nodrošina jau saulesbrillēs papilnāto realitāti. Jā. Tas nozīmē, ka pēc pāris gadiem tiešām būs tā, ka mēs visi staigāsim un savā starpā varēsim arī sazināties tīrī virtuālajā realitātē. Ļoti iespējams. Es šeit vairāk ieklausos Arnī, kurš seko vēro un arī eksperimentē. Es esmu vairāk tāds piezemētāks. Jā, bet šeit atdurāts atkal pret to reālo vajadzību, jo man ir tā. Vai man tas ir vajadzīgs personīgi? Nu tā esmu. Es neesmu tā. Ar visu man ir ļoti interesanti. Man patīk radīt un rādīt. Bet noteikti ir cilvēki un kaut kādas situācijas arī tajā pašā apmācībā, lai mums ir virtuāls skolotājs ar savu mākslīgo intelektu, viņš zina, kā ar mums runāt, tikai viņam ir īsts veidols, un tas pats var būt tās uz ielas, un braucot ar mašīnu, mēs varam simulēt mācību, teiksim, eksāmenu likšanu un mācīšanos braukt ar mašīnu un izvairīties no kaut kādām sadursmēm, avārijām, ka mums ir virtuālās mašīnas brauc pretī, un kaut kāda nestandarta situācijas vizualizēt, jā, tur izskrien kaut kas uz ceļa, kā mēs rīkojamies, un tā kā, protams, tas viss ir iespējams, bet es sāku virtuālā realitāte, kur mēs visu konstruējam, tur ir viegli visu regulēt, atstrādāt, un tas ir jau šodiena, tad papildinātā realitāte, tā kā bišķi nākotnē, ja mēs runājam tieši par šo te plašo pielietojumu sfēru šādā te režīmā, kad mēs izmantojam brilles, nevis telefonu. Vēl gribētos jautāt tīri par šīs te nozares sasaisti ar zinātni, cik ļoti blakus esošas un ejošas ir šīs te lietas?
ir, manuprāt, ļoti saistīts. Vismaz manā medicīniskajā tematā vai veselības aprūpē, es bez tiem zinātniekiem vai viņu pētījumiem vai viņu atklājumiem, nu, par to miedarbību tehnoloģijas un tūlāk miedarbību, arī par pedagoģiskā zinātne, ja? Tas mans risinājums stāvēt uz plauktiņu vēl 25 gadus, ja, bet reāli tie no veselības aprūpas zinātnieki, viņi lieto, eksperimentē, pārbauda, ir pedagoģisks efekts, nav pedagoģisks. Izraisa tur kaut ko, neizraisa. Ir līdzvērtīgs vai labāks par esošajām metodēm vai nav. Un tikai tādā veidā tā komercializācija, es atkal atgriežos pie naudas, I'm sorry, bet tas ir baigi svarīgais elements. Un tādā veidā arī tas pirmkārt produkts pirmkārt tiek ievies, otrkārt viņš tiek uzlabots, viņš tiek pielāgots, viņš reāli tiek, ka lai tas pieslīpēts pie tā, manā gadījumā, veselības aprūpas. Un tas attiecās arī uz militāriem, arhitektiem, dizaineriem, konstruktoriem, you name them. Jā. Nu šeit vislabākās arī parādās, ko mēs parasti saprotam ar vārdu starpdisciplinaritāte, yep. ka mēs darbojamies ar dažādām jomām, dažādu jomu speciālistiem, un mums ir ļoti svarīgi respektēt citas jomas, lai mēs varētu novērtēt, kas ir. Arī tur ir zinātnieki, tur ir pētnieki, viņiem ir savas lietas, un nu, prasa sadarboties. Viņi kaut ko no mums iemācās, mēs no viņiem, un svarīgi ir šis respekts, jā, ka nevis mēs esam vienīgie, kas dara kaut ko ļoti glaunu, smalku, ekskluzīvu, kad arī tie mūsu sadarbības cilvēki no citām nozarēm ir tikpat svarīgi. Arī Vidzemes augstskolā ir bijuši vairāk pētījumi tieši šajā nozarē. Varbūt pastāstiet vairāk, kur iesaistīties arī šeit? Nu, mēs konkrēti no tādām vairāk tehniskām lietām, tehniskiem pētījumiem ir šī te izsakošanas tehnoloģijas izmantošana virtuālā realitāte, ka mēs varam vizualizēt lielos mērogos, lielos attālumos dažādas 3D objektus. Tā ir viena joma, kurā darbojamies, un, protams, aktuālie projekti ir tieši, kādā veidā mēs varam realizēt šī te satura pārvaldīšanu, scenāriju veidošanu, lai tas ir atkārtoti izmantojums arī citās lietās, jo kas ir ļoti būtiski, dārgie ir ne tikai tie dzelži, bet tieši šī te satura radīšana, gan naudas izteiksmē, gan laika ziņā. Un vajadzīgi ir šie te līdzekļi, kāpēc iespējas ātrāk var šo saturu radīt. Nu, mums nedara tas, ka mēs vienu, teiksim, fizikas uzdevumu, lai uztaisītu, mums jāiztērē trīs cilvēku slodze, trīs mēnešus, lai uztaisītu kaut ko. Tā kā tas ir diezgan liels izaicinājums, pie kā tiek strādāts. Un, jā, lai tas saturs ir arvien gudrāks, intelektuālāks, un mums ir tajā vidē jēgpilnāk atrasties. Jā, paldies jums, ka attīstāt un esat svarīga daļa no šīs te virtuālās realitātes modernizējumiem un risinājumiem. Paldies, ka atradāt laiku viesoties šeit studijā. Šodienas raidījuma viesi studijā bija Vidzemes augstskolas asociētais profesors un maģistrantūras programmas virtuālā realitāte un viedās tehnoloģijas direktors Ārnis Cīrulis un virtuālās realitātes uzņēmuma Exonics līdzīpašnieks Sandis Konrāds. Jums, skatītāji, paldies, ka skatījāties un tiekamies pēc nedēļas.